mēs tā kā ņemam vērā, ka cilvēki maksā tā kā nodokļus, vai ne? Nu, tā kā, principā, uzdur valsti, tad tā būtu tā kā valsts darīšana. Es nezinu, grūti pateikt. Grūti pateikt. Nē, nu, es jau kā jau kurš pakalpojums ir, ja pieprasījums, tad būs piedāvājums un otrādi. Es nezinu, vai bankām nav pietiekama tā konkurence savā starpā varbūt. Un nav interesēts vērt vaļā, bet nu, vai tā valsts varētu kaut kādā veidā subsidēt, grūti pateikt. Nu, ja pašvaldības kāds telpas piešķir, bet nu, tā grūti būs atbildēt. Droši vien banka ievilkt vairāk nodēļ. Gan jau, kad valstī un Komercbankai. Pašvaldībai. Banks. Bankām jāmaksā. Tikai. Nu, to var izdarīt tikai pašvaldība. Nekas cits to nevar izdarīt. Tikai pašvaldība. Pie mums jau te daudz kā trūkst Līvānos, ja kaž vajadzētu vairāk, es tā domāju. Man viedoklis ir tāds, ka nu, Līvānos to filiāli it kā nevajaga. Laikam, ka bankai. Man mazākās jausmas. Nu, es domāju, pirmkārt, reģionos ne visi cilvēki prot izmantot tos pakalpojumus, kas jau ir doti. Jo, teiksim, vecāks cilvēks, kas nav ne ar ko tādu nodarbi, viņam jau nav nekādas saskaras. Es domāju, ka tas būtu pašvaldībai, tā kā viņiem būtu kaut kas jāmēģina noorganizēt, ka mums ir kaut kas tāds. Jo, nu, es saku, mums tā nav Citadeles, piemēram, filiāles, mums tas ir problemātiski. Es šaubos, ka tas būtu tieši valsts atbildība to visu norīkot.